Lasījums no gudrības grāmatas. Dievs cilvēku radīja nemirstīgai un viņu izveidoja par savas līdzības attēlu. Bet ļaunā gara skaudības dēļ pasaulē ienāca nāve. Un tiem, kas pieder viņam, to nāks pieredzēt. Bet taisnīgo dvēseles ir Dieva rokā, un nāves smogs viņus neskars. Nesaprātīgo acīm viņi likās miruši, un viņa nāve tika uzskatīta par nelaimi. Viņa aiziešana no mums likās iznīcība, bet viņi ir iegājuši mierā. Lai gan pēc cilvēku domām viņi izcieta mokas, tomēr viņu cerība ir pilna nemirstības. Nedaudz no viņiem ir prasīts, bet daudz tiks iedots, jo Dievs viņus ir pārbaudījis un atzins par sevis cienīgiem. Viņš ir pārbaudījis viņus kā zeltu, kausējumā krāsnī, un viņus pieņēmis kā tedzināmā upura dāvanu. Un savas apmeklēšanas dienā viņi sāks mirdzēt un būs kā dzirkstis, kas skrien pa niedrāju. Viņi tiesās ļaužu ciltis un valdīs pār tautām, un viņu kungs valdīs mūžīgi. Tie, kas paļaujas uz viņu, sapratīs patiesību, un uzticīgie mīlestībā paliks pie viņa, jo žēlistība un žēlsirdība ir viņa svētajiem, un gādība viņa izredzētajiem. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam!